Produkti, ko ražos Ventspilī, patiesi būs unikāli pasaulē. Turklāt, šāda veida rūpnīcas pārsvarā ir izvietotas Japānā un Ķīnā. Tas Ventspili padara par nozīmīgu Eiropas centru šķidro kristāla tehnoloģiju jomā. Jaunajā rūpnīcā SIA Aero LCDS plāno 50 darba vietas, bet vēl papildus ap 50 darbiniekus varētu nodarbināt administrācijā. Katra viena darba vieta rada vēl divas papildus un līdz pat 7 reizēm palielina naudas plūsmu konkrētajā vietā. Ārpus Āzijas, tad Amerikā jau var vairs nav šāda ražošana. Ir bijušas nelielas, bet viņas kaut kā visādu krīžu rezultātā kaut kā ir aizgājuši tāliem austrumiem. Šobrīd situācija, kad mēs runājam vienu kompāniju Amerikā, kurš saka, nu mums ir tāds strateģisks produkts, ko mēs nevaram, negribam, nedrīkstam Ķīnā ražot, nu pie jums varētu. Ja. SIA Aero LCDS rūpnīcas projekts Ventspilī ir loģisks turpinājums elektronikas nozares attīstībai. To aizsāk Ventspils augsto tehnoloģiju parks, SIA Ventspils elektronikas fabrika jeb Vefiņš un Ventspils augstskola. Protams, tas fakts, ka blakus atrodas Ventspils elektronikas fabrikas ražotne ļoti būtisks. Ja mēs plānojam, protams, visos šos produktos ir elektronikas sastāvdaļa. Un tā mūsu vēlme ir ražot šos produktus līdz gatavus. Ja. Šeit, tad vai tas ir vienā vai otrā rūpnīca atkarībā, kas pa produktu un kā to plānot, bet tas, teiksim, šīs rūpnīcas varbūt darbības uzsākšana varētu aiz sevis vilkt vēl arī attīstību Ventspils fabrikā, varbūt paplašināšanos. Rūpnīcā sadarbībā ar vienu no nozares līderiem Japānas uzņēmumu Seiko Instruments taps 3D produkti. Tiks ražotas brilles 3D attēlu aplūkošanai, 3D telpisku attēlu veidošanas displeji, būs metināšanas masku stikli, kas automātiski aptumšosies, ceļazīmju un informācijas displeja produkti. Uzņēmēji plāno 3 gadu laikā iegūt uzticību tirgū, lai varētu realizēt līdz 300 tūkstošu brīļu komplektu gadā. Arī displeja nākotnē noteikti ieinteresēs, piemēram, medicīnas tomogrāfa ražotājs, lai attēlu varētu apskatīt no visām pusēm. Telpas uzņēmums īrēs. Tās nebūšot vienkārši metāla kārba, bet kā jau Ventspilī ierasts, glītas no ārpuses un aprīkotas ar izcilu veidināšanu no iekšpuses. Rekuperācijas iekārtas spēšot pat izmantot uz vietas radušo siltumu. 1,5 hektāra lielais zemes gabals Kāju ielā arī tiks īrēts no brīvostas. Rūpniecības attīstība Ventspilī ir bijis pēdējo gadu trumpis gan nodokļu, gan darba vietu radīšanai. Neviens Ventspilī naudu nedod tāpat vien. Mēs arī startējam projektu konkursos, mēs gatavojam projektus, mēs viņus aizstāvam un tikai tad, ja projekts ir gana labi sagatavots, mēs saņemam šo te finansējumu jeb dāvinājumu. Ja runā par tiem tādiem dinamiskākajiem gadiem, es domāju, ka ik viens Ventspilnieks ir varējis novērtēt to pēdējos tieši 2 gadus. Ekonomikas ministrija ir tā, kas administrē tieši šīs te uzņēmējdarbības programmas, kas ir vērstas uz rūpniecības attīstību. Mēs esam ļoti aktīvi iesaistījušies dažādu normatīvu komentēšanā, savu interešu aizstāvēšanā, savu teiksim, uzņēmēju interešu aizstāvēšanā. Un, protams, gūts ir arī atbalsts. Mēs arī sadarbībā ar uzņēmējiem palīdzam viņiem precīzi sagatavot projektus, palīdzam arī viņiem aizstāvēt šīs projekta idejas. Un līdz ar to ir arī redzami rezultāti. Kristīna Krasovska vada Ventspils attīstības nodaļu un viņas uzdevums ir piesaistīt visus iespējamos līdzekļus no dažādiem fondiem. Faktiski attīstības pārvalde, kā mēs to saucam Ventspils pašvaldībā, lielākoties strādā ar investīciju piesaisti no Eiropas fondu līdzekļiem, no citiem ārvalstu finanšu palīdzības instrumentiem. Mēs meklējam finansējumu tādiem projektiem, kurus, teiksim, tādā klasiskā biznesa veidā neattīsta un palīdzam pašvaldībai nodrošināt tās funkcijas un attīstīt Ventspili ar šīm te dāvinātajām naudām, ko Latvijai dāvina vai no Eiropas Savienība, vai arī, piemēram, Norvēģu valdība vai Šveices valdība, vai arī pārdodot izmešus, jeb to saucamās emisiju kvotas citām valstīm, mēs iegūstam līdzekļus un īstenojam līdz ar to arī virkni projektu. 2012. Gada rudenī Ventspilī elektronikas nozarē darbosies vesela sistēma, divas rūpnīcas, augsto tehnoloģiju parks un Ventspils augstskolā elektronikas fakultāte. Arī Ventspils jaunradas tamā jau šobrīd darbojas jaunie elektroniķi, kas vēlāk varēs atrast darbu tepat Ventspilī. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.